Čau! Šis ir podcasts Chic Conversations ar Everitu un Līnu. Tātad šajā epizodē, kas ir otrā jau, ja tu neesi noskaties vēl pirmo, dodies un noskaties, bet mums vēl nav mikrofonu, diemžēl. Nāc laikā, bet nākamajā epizodē mums noteikti būs mikrofonu. Jā, jo, ar sūtīšanu ir kā ir. Un principā, jā, ar ko tavuprāt izceļās tieši tavs stils? Ar krāsām vai jā? Manuprāt, nezinu kā pateikt, ar to odziņu, ko es pielieku, bet es domāju vairāk ar viskaut kādām tur tekstūrām interesantām vai kādām interesantākiem apģērbu gabaliem, pieces, jā, un kaut kā tādu kičīgu, ko pieliek klāt, bet ar krāsām noteikti, ka nē, jo es principā ģērbjos melnbaltā vai pelēkā, uz vasaru varbūt krāsaināk, bet jā. Ko tu teiktu? Es teiktu, ka visbiežāk tas ir tā kā ar to vienu unique lietu, kas ir manā outfitā. Piemēram, šodien tas ir mētelis un zābaki. Parasti tā ir viena lieta vai maksimum divas, jo manā skatījumā tev ir jābūt vienai lietai, kas vienkārši paņem un tavu outfitu tā padara tādu spilgtāku, redzamāku, lai viņš nav tāds tik vienkāršs, teiksim tā. Tas ir laikam tas mans, jo krāsas arī nav mans. Tagad sāksies vasara un tad jūs redzēsiet mani ļoti daudz krāsās, bet kamēr ir tumšais laiks, tā kā ir šobrīd, tad krāsa nebūs. Jā, bet man arī kaut kā, ja man ir labs make-ups, sejas man kaut kā šķiet, ka tas pat padara. Tas varbūt tikpat labi kā tikpat vienkārši varbūt make-ups, kaut kāds krāsaināks vai kas tavu outfitu arī pataisa. Jā. Tā kā frizūra ir vispār ļoti liels. Jā. Liels. Jo, manuprāt, šodien tavā outfitā ļoti, ļoti lielu lomu spēlē tieši mati, jo tās sprādzītes izskatās ļoti spaiki un tā forši. Tā reāli, tu pamani to. Jo, man šodien ļoti basic, jo mans pārējais outfits ir diezgan tāds. Tāpēc man liekas, ka vajag arī kaut ko nedaudz basic. Jā. Līna, kā tu teici, ko tu esi sapratusi par visu modi un fashion pēdējā gada laikā? Es domāju, ka... labs jautājums, bet tātad, ko esmu sapratusi par fashion pēdējā gada laikā? Es domāju, ka tas ir... Tas, ka tavam fashion ir jābūt tavam, un nevis kāda cita. Par to mēs arī runājām jau iepriekšējā pirmajā epizodē, bet tas spēlē ļoti, ļoti lielu lomu, jo tavs šis outfits ir tas, kas tevi parāda cilvēkiem. Un tāpēc, jā, tavam outfitam, tavam apģērbam jābūt, tavam. Nevis burtiski tavam, un pusoutfits šodien ir no Everitas, bet vienkārši tādā ziņā, ka tam ir jābūt ar tavu domu, ar tavu stilu. Un arī esmu sapratusi to, ka ka less is more. Labi, man šodien ir ļoti daudz kādas chunky lietas, bet nepārbāz sevi ar visu, ko vien tu redzi skapī un kas tev liekas foršs, vai kādā veidā tevi piesaista. Jo nevienmēr tas viss foršais ir tik labi kopā, kā gribētos, un nevienmēr tam visam ir jābūt tik daudz. Jo reizēm cilvēki arī tevi ļoti pamana, tad jau tās outfits nav tik tāds, wow. Protams, man šodienas mērķis bija, lai cilvēki pamana dēļ šī wow, bet šī dēļ? Latviešu valoda nebūs. Tevi, ko tu esi sapratusi pēdējā gada laikā par visu modi? Mans domas jau īpaši nāšas no tavējām, kā jau mums vienmēr, bet es domāju, jā, ka svarīgi ir
to, tā teikt, savu raksturu, iznest uz āru, parādīt savu personalitāti tavā apģērba komplektā, jo, nu jā, es domāju, ļoti daudz ir pateikt par cilvēku pēc tā, kā viņš ģērbjās, nu, nevienmēr, bet es ceru sapratu domu. Jā. Es ceru, jūs arī sapratu domu. Un par to less is more, man liekas, tas ļoti attiecās arī uz tādiem klasiskiem outfitiem, apģērba gabaliem, jo, nu, tāda minimalistiska aesthetika vai apģērba komplekts, nu, tur nevar, piemēram, uzlikt kaut kādas chunky, ļoti daudz jewelry, jo, jā. Man liekas, tev ir ļoti, ļoti jāzina, kuru un kā likt visu savas rotas lietas, jo, piemēram, es šodien gribēju nelikt baigi, Evertē bija tāds, vajadzētu kaut ko te, un tad tev tāds, īstenībā, jā, jo rotas lietas vispār kā tādas, tāpēc tā sauc par rotas lietām, jo viņas izrotā vēl vairāk to apģērba, tā kā komplektu, un tāpēc tu nevari vienkārši paņemt un viss pilns ar rotas lietām, vai tieši pretēji tā kā ir par maz. Tāpēc ir jābūt tam, nu, kā to nosaukt? Līdzsvaram, jā, balansam, jo tu nevari vienkārši paņemt un viss ir aizkrauts. Nu, ir jāsaprot šīs preferences, teiksim tā, un jā. Jā, es tev pilnīgi piekrītu, jo uzreiz, ja tu, piemēram, tev ir tāda skaista, nezinu, tur kleitiņa, un tu pārbāzi sevi ar, nezinu, jebko, vai kaut kādiem aksesuāriem, vai vienkārši kaut ko tur matos saliec, uzreiz tas arī pat var padarīt to apģērba komplektu lētu. Un neredzamu. Jā. Jā, jo arī pārbāžot ar visu, tu pazaudēsi to savu apģērbu, kas tev ir uzvilkts, un viņš vienkārši ieplūst, viss saplūst kopā. Kas reizēm ir labi, reizēm tas nav, jo reizēm ir jābūt visam tā forši un visam jāsaplūst kopā, bet reizēm vajag to tādu, jā. Būtu tavi fashion idols, inspirations? Es domāju, ka ļoti liela daļa no reperiem. Man ļoti patīk reperu stils. Es to jau iepriekš pagājušajā podkāstā minēju, ka es tajā dienā biju saģērbusies kā reperis, bet tas ir tāpēc, ka viņi uzvelk kaut ko tādu, nu, kas parāda, ka viņi ir, nu, ka viņiem ir ko parādīt, nu, tā kā bezmaz vai, un arī viņi parāda, nu, viņi bezmaz vai flekso ar savām tām drēbēm, un tas ir, manuprāt, riktīgi cool un tā, riktīgi forši. Tāpēc man tas ļoti patīk, un, jā, reperi ir mans kaut kādā ziņā mani fashion idols, un tad es domāju, ka Agnija Grigula pilnīgi noteikti, ja mēs tā runājam Latvijas ietvaros pagaidām, tad Agnija Grigula pilnīgi noteikti 100%. Un no ārzemju tādiem, es domāju, ka varētu būt Hailey Bieber. Man ļoti patīk viss, tā kā viņas, viss par un ap viņu. Un tās meitenes, kuras man Everett sūta visu laiku, divas influenceris, viņas, nu, mēs esam bezmazliet tā kā tās influenceris. Un mēs gan jau ieliksim bildi, vai tu pastāstīsi par viņām, jo es neatceros vārdus. Jā, viņas arī man tāds big idols. Jā. Viņas sauc Iris un Sofija. Uzvārdus es īsti nemācīšu izrunāt, jo viņas abas man šķiet abas. Neviena ir noteikti portugāliete un otra. Es zinu, ka viņiem ļoti patīk Japāna, bet I have no idea. Bet viņas ir tiešām, nu, tu pasties cilvēku outfitu un tu vienkārši redzi, ka viņam ir savs stils un nolasīt tik labi to personalitāti un visu. Un jā, var arī redzēt, ka ir. Jā. Ir. Jā.
Un Latvijas ietvaros man noteikti, es nezinu, kā tu pilnīgi aizmirsi. Līna, Laura Vīzla. Es gribēju teikt Laura Vīzla, bet viņai ir burvīgs stils, es dievinu, bet es viņu vairāk redzu kā tādu beauty, tādu čiepu, es nezinu, meiteni, whatever. Jo viņa principā ir beauty, gym, un viens, ko es te tiešām aizmirsu, ir Beta Bates. Viņai ir parasti tāds tumšs, bet viņai tāds franču tādas meitenes, tāds reāls stils, un man ļoti, ļoti patīk. Bet jā, Laura Vizla, protams, pilnīgi noteikti. Mēs bijām Fashion Weekā, un Līna uztaisīja bildi ar Laura Vizlu, mēs varam parādīt šeit. Jā. Oh God, jā, mēs pilnīgi noteikti parādīsim. Bilde ir briesmīga, jo savādu apstākļu dēļ viņa ir briesmīga vienkārši. Bet mēs viņu ieliksim, un es ieraudzīju Lauru, un man likās, ka visi mani sapņi ir piepildījušies. Es īstenībā pēc Fashion Week, uzreiz kā mēs viņu satikām, man bija tāda sajūta vienkārši kaut nedēļu vēl pēc tam, ka man dzīve iet vienkārši labāk pēc tā, ka es viņu satiku. Un man tiešām bija tāds, oh my God, es tā kā satiku savu idolu, savu everything. Jo visi, kas zina mani un ikdienā runā ar mani, zina, ka esmu lielākais Lauras fans. Gan Everita to zina, gan mans boyfriends, visi to zina. Es nezinu, kas tas ir par viņu un ap viņu, bet es viņu tiešām dievinu. Viņa ir, manuprāt, jaukākais cilvēks vienkārši, kādu var satikt. Jā, es tam pilnīgi piekrītu, jā, viņa arī man Latvijas ietvaros ir vienkārši idoli. Un Agnija Grigu, jā, man liekas, divas spilgtākās, vismaz man, ir Agnija Grigu un Laura Vizla. Jā. Man šķiet, viņas arī ir diezgan populārs un tā. Un, jā. Un tā arī redzi, ka viņām ir. Jā, noteikti. Jā, labi, protams, ir loģiski. Un Agnijas Grigules foto izstāde burvīga, tiešām burvīga. Tā krāsa, ka tu ieej tajā, es nezinu, cik daudz no jums ir bijuši, bet, manuprāt, tie, kas nav bijuši, jums ir jāiziet, un tur viss ir par brīvu, ieiet par brīvu, un vienīgais, pirms jūs ejat un bildējat to visu, paskatieties viņu storiju, jo viņai bija pamācība, bez mazliet kā labāk bildēt tās bildes, lai jums pašiem labāk patīk. Tas ir svarīgi, ja jūs gribat labas bildes, un ļoti patīk tāda rich sarkanā krāsa. Jo es skatījos viņas TikTokos, un viņai bija tāda lupa krāsa. Tā krāsa, viņai bija sarkana lupa krāsa, bet tāda. Bet tā krāsa, kas ir viņas izstādē, burvīga. Jo tas ir miljards, man liekas, sarkano toņu, bet viņa dabūja viskaistāko tādu, viņš vienkārši izskatās rich. Es pat nezinu, kā to savādāk izskatās. Un pašas bildes arī ir burvīgas. Man liekas, tās bildes parāda to, cik sievietes ir spēcīgas, cik viņu tā aura, feminismu vienkārši ir spēcīgs. Man liekas, tas ir ļoti, ļoti forši. Man liekas, tas arī bija viens no viņas mērķiem tajā izstādē, parādīt to mūsu feminismu un to, cik seksīgi viss ir, teiksim tā. Un jā, tāda bordoīgā krāsa, tā sarkanā ļoti, ļoti skaisti. Vienkārši arī meitenēm, manuprāt, uz nagiem izstāsta ļoti labi. Lūdzu, man. Halo. Nē, uz nagiem ļoti labi izstāsta tā. Bet bija viena brīdi tas trends, ka visām meitenēm bija tādā kā, man arī bija. Īpaši uz Ziemassvētkiem. Bildīgi. Bet tajā izstādē, man liekas, privē izrunā. Privē. Kaut kā tā. Un tur ir smaržas vienkārši, kuras var prasmažot un uzpūst uz tiem paraudziem, tādiem papīriešiem. Es nezinu, ja jūs pat negribat tās bildes redzēt, es nezinu, kāpēc jūs negribētu, bet jums ir noteikti jāaiziet tur sapūsties smaržām, jo tās smaržas ir tik seksīgas, vienkārši smaržām tev, viņas ir tik seksīgas vienkārši, es nezinu, es uzreiz skatījos, kur viņas nopirkt un... Viņas var kaut kur nopirkt šobrīd? Jā.
tev ir maisiņš tur augšā no tā. Es saprotu, par ko iet runa. Es nezinu, kas tas par veikalu, bet es saprotu, par ko iet runa. Yeah. Es nepasmaržoju smaržas. Guilty atkal, bet es nepasmaržoju, jo man bija, tur sēdēja meitene, un viņi pieskatīja tur to visu zāli, man bija, es biju šī sakautrējos. Es nezinu, jo es gāju viena pati, šoreiz bez Everitas. Es arī esmu tik lielā šokā, cik jūs. bet man, jā, es biju šī sakautrējos, un man bija tāds. Jo es jau tur tā kautrīgi staigā, man bija tāds. Mēs noteikti redzēsim vēlreiz pirms visbeidzas. Man šķiet bija līdz kādam 18. vai 16. mājām, ja es nekļūdos. Cerams. Jā, bet mēs vajadzētu pilnīgi noteikti vēlreiz, jo man vajag arī bildes tur. Jā, un tās smaržas, viņas vienkārši, man liekas, viņas sauca kaut kāds Jenny has a gun, vai arī, es neesmu pārliecināta, bet pirmais vārds ir pareizi, bet has a gun noteikti ir pareizi. Ļoti labs nosaukums. Tāds arī atkal tāds stiprs, tāds reāli, spēcīgs nosaukums. Jā. Bet man liekas, viņi visi izstāde ir tādi ļoti spēcīgi vienkārši. Jā. Es lūdzu jums atradīšu, kā sauc. Ir bilde, un es vēl atvainojos no nekāds Jenny ir Juliet has a gun. Izklausās pat labāk. Jā. bet man liekas, tāds arī vienkārši ļoti zināms vārds. Pirmkārt, tāpēc, tāds ļoti tāds. Tāds franču viss tur bija tāds. Arī tur bija man šeit kaut kāda franču mūzika. Jā. Es iegāju, es staigāju apkārt, un es no sākuma mūzikā neklausot, man viņi viena auss iekšā, otrā es nedzirdu, man vienalga. Es skatos tās bildes, un es eju, un sāk skanēt tik laba dziesma. Tad es viņu vienkārši skrienu savā Shazam vienkārši un meklēju to dziesmu, jo man vajadzēja viņu. Es neesmu reiz viņu vēlreiz noklausījusies, bet viņa bija ļoti, ļoti laba. Tajā brīdī man viņa ļoti, ļoti patika. Jā, es tā, tur arī bija, tās fotogrāfijas varēja nopirkt, un tur bija tāds papīrīts ar cenām, un bija viena, kas maksāja 2000, jā, un viena 1500, un vēl viena 2000, un tad Agnija Grigula bija stories, kur viņa izsūta vairākas tās savas fotogrāfijas, jo, kā kopijas. Un, jā, bija vairākas tās, kas maksāja 2000. Iedomājieties. No wonder, no kurienes rodas reāli šī nauda. Bet vispār mēs aizrunājāmies par Idols un visu pārējo. Tu gribēji vēl kaut ko minēt par šo tēmu? Jā, jo Agnija Grigula man vispār tik ikoniski, ne tikai tāpēc, ka viņa ir viņa, bet man ļoti patīk viņā tas, ka viņa sevi tā teikt, uzcēla no nekā, jo viņa savā TikTokā minēja, kur viņa vērtēja kaut kāds ēdienus, ka viņai, kāpēc viņa ir tik tieva, ir tas, ka viņai ģimenē agrāk vispār nebija nauda un nebija ko ēst, un tāpēc viņai tur sabojājās viņas organisms, ķermenis, un jā, un tad vienkārši iedomājies, tev ģimenē ir, tik slikti. Principā nekas. Un tagad viņa pelna vienkārši pārdod. Protams, liels darbs tajās fotogrāfijās, bet vairākas fotogrāfijas un reāli kaut kādi 5000 dienā. Jā, tas ir, es vienā reizē runāju ar savu boyfriendu un vēl pāris cilvēkiem, mēs runājam par to, ka lielākā daļa no cilvēkiem, kuri nākuši no sliktiem apstākļiem vai sliktām ģimenes situācijām, bērnībā, viņi ir tie, kas visātrāk un visaugstāk paceļ sevi. Jo tie bērni, kas ir no reāli bagātām ģimenēm, es nevienu nenosodu. Varbūt vienkārši ir cilvēki, kas nezin to struggle. Es nezinu, kā latviešu pateikt, bet jā. Un tāpēc viņi domā, varbūt, ka viņiem nav tik ļoti jāpiedomā par to, ko viņi tur darīs nākotnē, jo viņi domā, ka varbūt vecāki viņus ļoti atbalstīs un tā. Bet tiem, kas ir ar sliktām ģimenes situācijām, pirmkārt viņi paši par sevi grib tikt ātrāk prom no šīs vietas, kurā viņi ir, un otrām kārtām viņi negrib, lai viņu dzīve izskatās tā, kā izskatījās bērnībā. Un, jā. Protams, ir arī kaut kāda procentuālā daļa, kas aiziet ne tajās sliedēs, teiksim tā. Kas ir vienkārši jau no bērnības iekšā, bez mazliet. Ir arī tā, ka bija kaut kāds psiholoģiskais raksts, ka
cilvēkam jaunā vecumā ir lai viņš būtu bagāts un tā, ka viņš tiec uz naudu un arī visu sasniedz, ir jāpiedzīvo kaut kāds noteikts traumas līmenis. Jā. Tas man liekas tik interesanti, jo, nu, protams, arī, kad var bez traumas, vai ne? Jā. Es vienkārši fakts kā tāds, ka lielākie spēja, ja tu piedzīvo kaut kādu traumatisku tur procentu, cik tur vajag precīzi, Jā. tad tev ir jau garantēts. Tas, protams, ir vienkārši kodī. Nu, psiholoģija, protams, tur vispār pastīties. Jā, tur nekas nav, protams, garantēts, ka tev tur bija tik daudz trauma un tad tur būsi miljardieris, vai ne? Nu, tas vienkārši ir kaut psiholoģija, jā. Bet runājot par idols un visu pārējo, es ceru, ka nākamreiz, kad jums kāds prasīs, kas ir jūsu fashion idols, jūs pateiksiet, ka tās esam mēs. Tavuprāt, tu vari pateikt pēc cilvēka apģērba, pēc viņa apģērba komplekta ikdienā? Jā, manuprāt, ļoti var pateikt personalitāti un raksturu, kas vispār ir ļoti interesanti, jo, cilvēks, kā mēs jau iepriekšējā podkāstā minējām, ka cilvēks izvēlās pēc savām emocijām, outfitu, apģērba gabalu un tā. Un, jā, tavs apģērba komplekts esi tu, un tu parādi kaut kādu raksturu vai kaut kādus savus tur ieradumus, jo, piemēram, ja tev ir tāds tur clean girl aesthetic vai tā, tev varbūt patīk tur sakārtotība, vai tieši tev nav tā sakārtotība un tu gribi, ir ļoti, ļoti daudz kaut kādas tur psiholoģijas aiz arī apģērba, kas liekas tāds, tas ir tikai tur skaistuma vai kaut kas tāds, bet īstenībā tur arī kaut kāda dziļa doma un dziļas psiholoģija vispār. Jo arī, manuprāt, ir tas, ka tu paskaties cilvēku, tu redzi, vai viņam ir vienkārši apģērba komplekts melns, vai tur krāsains, un tu, protams, pateiksi, kurš iekšēji jūtās sliktāk. Principā, manuprāt, apģērbs ir vienkārši tavu emociju un tavu domu tāds kā apvalks, bez mazvai. Un tas apvalks, protams, būs tādās krāsās un tādā ne tematikā, bet tā kā tu jūties un kā tu domā un kas tavā prātā notiek tajā brīdī. Jo, labi, nevienmēr, jo es nezinu, ko jūs varat izsacināt par to, kas notiek manā galvā pēc manā šobrīdējā apģērba, ne? Bet, manuprāt, tas apvalks vienkārši. Un, jo krāsaināks vai jo, teiksim tā, spožāks ir šis apvalks, jo, manuprāt, priecīgāks, harizmātiskāks cilvēks ir. Un, ja viņš ir tāds tumšāks, tad viņš gan jau nejūtas tik labi iekšēji. Jā. Bet vispār šodien mēs aizmirsām pateikt, tad kā mēs visu svarīgāko aizmirstam pateikt sākumā, kad cilvēkiem vairs nav beigās tik daudz intereses īsti. Jo visi jau ir noguruši klausīties mūsos. Bet mēs šodien bijām modes skatē, kura bija burvīga. Un tur bija, kas tā bija par modes skatu? Es pat nezinu īsti nosaukumu. Tā bija Rīgas stila modes tehnikuma modes skate. Cik es saprotu, tie bija viņu diplomdarbi. Un jā, bija ļoti interesanti. Vislabāk man patika krumpāni, kas nav baigais šoks. Tur bija... Jā, modes skatē, tie diplomdarbi bija no Rīgas stila modes tehnikuma, jā. Tā ir mana vecā skola, par kuru es ļoti slikti izteicos iepriekšējā epizodē. Manas domas nav mainījušās, jo es satiku visas skolotājas, kuras, ne visas skolotājas nav briesmīgas. Vienu skolotāju, kuras dēļ man bija tāds, šis ir mans pēdējais trikīs. Un tā skolotāja, kuras dēļ es aizgāju prom, protams, bija ļoti daudz iemesli, bet neņemot vērā manas šīs sliktās emocijas par pašu skolu, vispār modes skate bija burvīga. Man tiešām ļoti patika. Bija, man šķiet, 5 kolekcijas,
Jā. Un bija ļoti, ļoti skaisti. Man visvairāk patika. Bija kolekcija, kur tieši bija tēmēta tikai uz samta drēbēm, kas bija ļoti, ļoti burvīga. Un tad bija tā, kur tas čalīts veda tās meitenes. Tādas tēmētas uz kādiem pagājušajiem gadsimtiem, īsti nepateikšu, kurš gadsimts tas ir, bet kad visiem bija tās lielās klētis un tās trakās 90. gadsimta sākumi, principā, bezmaz vai arī bija šī vēlāk vēl. Jā, viņš ir kaut vispār 80. Vai ātrāk. Jā, vai arī kaut kas. Ļoti, ļoti sen. Visas tās frizūras lielās un tās klētis platās un viss kaut kas tur. Bet tas bija tā mūsdienīgi parādīts. Jā. Jā. Bet īstenībā tajā visā par to, kas bija šī, par kur mēs tagad runājam, tā kolekcija, man visvairāk patika tieši nevis šie meiteņu tērpi, bet es biju ļoti milzīgs fans tieši tērpam, kas bija tam puisim. Un tas, kā man patīk, ka tu biji piedomāts viņa tajā gājienā par pilnīgi visu. Kā viņš noliek to roku aiz muguras, kā viņš saliek pirkstus tur tā kā aiz muguras, kad viņam tā roka ir par visu. Tas bija ļoti, ļoti forši, jo esmu liels fans Peaky Blinders un vispār tādiem, tiešām veciem seriāliem vai vispār lietām, kas ir, tādas jau vecākas. Un man likās ļoti, ļoti forši. Un es pilnīgi noteikti gribētu modeskati, kur ir tikai šie, 80. 90. gadu sākums tāds. Jā. Man patika tā viena kleita, bija tāda, tiešām tāds nobeigums, bet pārējās mums šķiet vairāk bija kaut kā tēmēts uz tām frizūrām, un es īsti nevarēju saprast, vai tā diplomanta vai, kāds viņi tur taisīs, īstamāk diplomadarbi, bija pat taisījis tās frizūras vai kā, jo tās kleitas bija ļoti, melnas, klasiskās kleitas un kaut kādi tur cimdiņi un tā, bet, ja doma bija, protams, tieši apģērba kolekcija, tad tā viena kleita bija tā vispilgtākā un pārējais, man liekas, tāds kā fabrikā vienkārši. Man šķiet, ka viņiem tas galvenais vienkārši ir pats viss koptās, jo viņi varbūt netaisa pat tās frizūras un vispārējo, bet viņi liek kopā to visu. Protams, tērpus viņi taisa paši, pilnīgi visus man šķiet, bet jā, tieši tās frizūras un make-ups un vispārējais vienkārši viens liels, tā kā tu prezentācijā uzraksti kaut ko, kas ir pats galvenais, vai ne? Un tad visu tur izdekorē un saliec uz tā smuki, tas ir tās frizūras un vispārējais, tā, lai tu noprezentē visu koptēlu tā skaisti. Jā, bet tad viņiem noteikti bija kaut kāds novirziens, kas ir tieši tā kopā veidošana, jo, ja novirziens ir apģērba dizainers, tad... Kleitas tiešām bija basic. Jo, ja ir novirziens tur kaut kāds tur koptēlu veidošana vai kas tur, es tieši nezinu, kas viņiem bija, nebija īsti pateikts, bet, ja ir novirziens apģērba dizainers, es nezinu, cik labi tas bija, jo, man liekas, tavu diplomdarbam ir tavā apģērbā, un vismaz mūsu skolā, ja tu esi apģērba dizainers, tavam diplomdarba apģērbam ir jābūt kaut kam wow, nevis pašam tiem aksesuāriņiem un tam, kas ir otrais plāns. Jā, tātad mēs bijām šeit modeskatē, un jā, kādā bija ļoti forši tiešām. Mēs gan jau mūsu Instagramos, Everts Instagramā var redzēt storijus, es nezinu, vai būs highlightos, bet man pilnīgi noteikti būs highlightos ielicis kaut kas, jūs droši varat paskatīties. Un man radās jautājums, kura tavuprāt bija labākā modes ēra? Ne ēra, bet gads, tā kā labākais priekš fashion. Es uzmanīju, protams, katram gadam, gadsimtam ir tie savi plusi. Jā, un tās tie savi stili un tur, piemēram, visi tie apģērbu komplekti un viss apģērbs outfiti tur mainās gadu laikā, jo, ir lietas, ko agrāk sievietes nedrīkstēja vispār vilkt, kas viņām bija jāvelk.
Un viss arī kādus matus viņām bija jātaisa, un nebija tāda brīvība, protams, agrāk. Un arī tad, kad mēs kaut kādas skices zīmējam, mums vienmēr saka, lai mēs tu piedomājam pie frizūrām, pie visādiem aksesoriem, jo tā var pateikt gadsimtu. Bet man šķiet, man ļoti patīk 90. Jā, jo tāds feministisks, tāds sievietes tāds klasisks. Jā, un viss tajās kleitiņās. Protams, ir forši tas, ka mēs šobrīd varam vispār vēl kā bikses šausmas. Kāpēc nevarēja nesāt bikses? Kāds sakars? Kāpēc vīrieši varēja un mēs nevarējām? Labi, paldies Dievam, tas ir noskaidrojies un mēs varam. Bet, jā, manuprāt, arī kaut kāds 90. sākums. Tas varbūt ir tāpēc, ka es ļoti saskatījos Peaky Blinders un Polly Gray ir vienkārši mans spirit, vienkārši animal, un es gribētu būt kā viņa, vispār vienkārši dievinu, viņa burvīga. Man nav nekā ko pielikt, nekā ko atņemt viņai. Viņas stils bija burvīgs, viņas vienkārši domāšana izcila tiešām. Labi, reizēm bija, kad viņai bija jāpadomā varbūt nedaudz gudrāk, bet tas ir katram. Arī Thomas Shelby kļūdījās. Bet jā, es gribētu būt kā viņa. Viņa ir man tāds tiešām. Jo es ļoti daudz esmu saskatījusies tagad kaut kādus Peaky Blinders, Blacklistu, tādus seriālus, ka tev sāk tava domāšana vairāk kustēties, un tu gribi domāt tā kā viņi, lai tu esi tāds boss, lai tu esi tāds tā, lai tev iet garām, un vienkārši tev tur bezmaz vai tā kā apmēram tā kaut kā. Un tāpēc man ļoti patīk, un Polly Gray viņai bija tik liela ietekme. Es nezinu, es skatījos ar Peaky Blinders, tu teici, ka tu kaut kādu bišķīt kaut ko esi redzējusi. Jā, kaut ko bišķīt, jā, mans puisis skatījās vairākas reizes, un tam viņš man teica, es nostos. Bet kaut kā es tā līdz galam, nē, kaut kāds tur daļas esmu redzējusi, un jā. Mums vajag uztaisīt protestu par to, lai cilvēki skatās Peaky Blinders, jo jums varbūt būs grūti sākt skatīties, jo pirmās 2-3 sērijas ir tādas grūti skatāmas, jo ir ļoti daudz informācijas, bet tad, kad tu saproti, tad, kad tev aiziet, tev ir tāds, kad es reāli skatīšos nākamo, kad es ātrāk tik mājās pēc skolas un skatīties nākamo. Jo, manuprāt, visiem vajadzētu kaut vai, varbūt ne identisku mindsetu, kā ir Polly Gray vai kā ir Tommy Shelby, bet visiem vajadzētu vismaz pusi no viņa domāšanas, jo viņa domāšana tik spēcīga un tik, viņi domā nevis tur 2-3 soļus uz priekšu, viņi ir izdomājuši veselu tā kā ciklu. Un tas ir wow. Un arī cilvēki, kas izdomā šos seriālus, man šķiet, ka viņiem ir tādā, ja viņi jau izdomā šo visu scenāriju un visu to, tad jau viņu tas domāšana ir kaut kādā ziņā līdzīga vai vienāda. Es vienkārši apskaužu, apbrīnoju un man liekas vienkārši wow. Vispār, kuram seriālam tev vislabāk patīk stils, fashion un vispārējais? Tas man nav seriāls, man ir filma, ko es skatos gandrīz katru gadu, man liekas ļoti daudz cilvēkam vispār interesē, man tā ir redzējuši, man šeit gandrīz visi. Mūsu latviešu skolotājā pat ir redzējusi, ko viņa tāda ļoti pareiza, tāda sieviete, un viņa vienā latviešu stundā ieminējās, un tas bija tāds, ko viņa tikko pateica? Devil Wears Prada. Jā. Esmu in love. Jā, jo tur vienkārši, tur ir ļoti labi parādīts fashion industry, lai cik briesmīgi viņi tur īstenībā ir parādīti, tāda ir realitāte, un tev ir jābūt ļoti stipram raksturam, lai tu vispār iet tur iekšā, un tev ir jābūt kaut kādā ziņā ļoti egoistiskam, tiešām. Tev ir jādomā reāli par tikai un vienīgi sevi. Tu nevari būt tāds, jā, es tev tur palīdzēšu to un tas ir tik forši, tavs outfits ir burvīgs, bet viņš patiesībā nav labā. Tev ir jābūt,
nejaukam, te ir jābūt kādā ziņā ļoti, ļoti egoistiskam, bet tas vienkārši tā ir modas industrijā, tas tā vienkārši ir. Protams, ir kaut kādas tur modas industrijas, kas atšķirās, bet vislielākās, kas noteikti ir kaut kādā Parīzē vai lielpilsētās tiešām Ņujorkā, tur, ja tu neesi egoistisks un ja tu neesi gatavs kādu, tā teikt, pagrūzt, pabīdīt malā vienkārši, bet vienkārši pagrūzt zem akmens. Nē. Jā. Tas arī, man liekas, dažreiz aizdomāties par visu to modas industriju, jo es zinu, ka es neesmu tāds cilvēks, un, ja tu tiešām gribi, tad tev ir jāpiespiež sev būt, protams, ne pret saviem kaut kādiem tuvākajiem draugiem, to nav jābūt nekādam egoistam, bet, ja tu sāc kaut kādā modas industrijā, protams, ja mēs būtu ar Līru kaut kādā vienā, nē, bet cilvēkiem, kas ir jauni, ja tu tur nevienu nepazīst, protams, tev jābūt draudzīgam kolektīvam, bet pienāk brīdis. Jā, tieši tā. Bet viņu tas viss fashion tajās filmā burvīgs. Es meklēju tieši tādu pašu vienu outfitu, kā ir galvenajai varona. Es nezinu aktieriem vārdus, bet tā, kad bija galvenā varona, es viņas outfitus meklēju, it īpaši vienu specifisku, mēs ieliksim bildi, jo es tieši atradu tādu pašu, ne tieši tādu pašu, bet arī ļoti līdzīgu Chanel kaklarotu, un tad man bija tāds, man vajag, jo, tās visas somiņas, kas tur bija, viss, wow. Man liekas, katrai fashionistē vai, cilvēkam, kam interesē moda, puisi meitenei, vienalga ir sapnis, kad tev ir tas walk-in big closet, tas lielais, tas walk-in skapis, kur vienkārši tur ir sekcija kurpēm, tur sekcija tur klētām. Jā. Visas tavas Prada Dior kurpītas un somiņas tur stāv un... To be rich. Tiešām, un tos Birkin bags. Tāpēc vienkārši kādām šām Kylie Jenner ties skapju vai Kendall. Iedomājieties, cik liels ir Kendall Jenner skapis. Kylie ir vienkārši milzīgs. Tā kā man šķiet viss mans bet šis dzīvoklis, tad Kendall ir vienkārši, man liekas, māja ar drēbēm, jo viņai dod tās drēbes visas, kas ir, pa lielam no visām modes skatēm un vēl papildus kaut kādi tērpi, kas ir pēc modes skatas un blablabla, viss tās, wow, tā kā tiešām. Jā, es ļoti vēlētos tādas skapis, tas ir vienkārši, jo man liekas, tieši arī tiem, kas ir apstāsts ar modi, ir tas, ka vienkārši tev nekad nebūs pietiekami ceļi, varbūt nav tikai cilvēkiem apstāsts ar modi, bet, principā, tev nekad nepietiks drēbes. Nekad. Tev visu laiku gribēsies kaut ko vēl, un arī trendi iet un tā. Un man arī ir tā, ka es nopērku, piemēram, šito komplektu, un sākumā, nevis komplektu, bet šo kraklu, man bija tāds, viņš ir tik skaists, tas ir tik skaists, bet ar ko es viņu vilkšu, ko? Un es skatījos uz drēbēm, es kaut ko tur liku kopā, man bija tāds, nē, nav kaut kas, man vajag vēl bikses tagad pirkt, jo, ja tu nopērci kaut kādu pīsu, un tu saproti, ka tev nav kā viņas sastēlēt. Jā, tā ir. Tāpēc, es visu laiku, katru dienu bezmaz vai, principā gandrīz katru dienu esmu humpalās un pērku sev jaunas drēbes. Jo, ja tev ir viens krekliņš un tu viņu nevari savilkt kopā ar to, kas tev ir mājās, tev ir jāpērk kaut kas apakšā. Ja tev nesaiet tur kurpes, tev ir jāpērk vēl kurpes. Tev nesaiet somiņa, tev jāpērk somiņa. Nav variantu, tu nevari vienkārši paņemt un samest visu kopā. Tev vajag... Mēs tagad jūs necenšamies influencēt, tērēt naudu katru dienu un pirkt jaunas lietas, Bet... Esmu vispār šajā ziņā ļoti slikts cilvēks, ka prasīt padomu par drēbju pirkšanu vai pirkt vai nepirkt, jo man pirms pāris dienām pajautāja draudzene, man pirktās, kur, tie tādi das, ne campus, bet tie chunky, vai tie ir campus? Campus, jā. Un viņai tāds,
nu tā kā, es nezinu, jā, tā kā gribās ļoti, bet vai vajag, un es viņai saku, nu man bija tāds, es nezinu, vai tev vajag, un tā, bet, iedomājos, kā tas tur viņas sastēlos, un tā, un es ļoti pavadinu nopirkt, tā kā tādreiz, jo man liekas, ja tev gribās, tad tev vajag, ja tu vari to atļauties, tad tev vajag, jo, man padomu šādā ziņā nevar prasīt, jo arī mēs bijām ar Everitu, viņi gribēja džemperīšus, un viņa tāds, man bija širo vai širo? Man bija tāds pēc abus. Tā kā, vienkārši pēc abus, jo, kāpēc pirkt vienu, jo tu vari Viņi bija uz atlaidēm. Jā, kāds sakars, ja viņi ir uz atlaidēm, tad tev ir jāpērk. Tas vairs nav, es gribu vai es negribu, vai man vajag, vai man nevajag, tev vienkārši ir jāpērk. Tu vienkārši paņem un nopērk. Jā. Viss. Man tagad arī ir vienkārši milzīgs wishlists, un man īpaši, ka vasar nāk. Šausmas, jā. Jo vispār es nesaprotu, kur tā kā mans pagājušā gada vasaras drēbes palika. Kur viņas ir? Labi, kaut kāds klaids man ir palikušas, bet... Manas pagājušās vasaras drēbes. Trash. Vienkārši briesmīgi. Es vilku vissliktākos apģērbu komplektus. Man reāli vēl vasarā bija briesmīgi, tā kā apģērbu komplekti tiešām. Jā, es atceros, kur viņas palika. Viņas ir manā dīpapā. Jā, okei. Bet es nesaprotu, protams, tas ir fast fashion laikam jau tādā gadījumā. Jā, bet, man liekas, katram tādam, kā, tam cilvēkam, kam ļoti interesē moda, fast fashion ir daļa no modas. Protams. Ļoti, es neteiktu pat liela, bet ir, protams, tie klasiskās lietas, kas paliek, bet, tur kaut kādas taisni silētbikses vai kaut kādas mazās tur melnās kleitiņas vai jebkas, bet kaut kāda, šitāda, tas ir fast fashion, bet tas arī ir stilīgi un... Bet, manuprāt, ja tu esi tajā visā modē un visā pārējā, cilvēkiem, kas ir modē, cilvēki, kas ir saistīti ar modi, kam patīk moda, viņi, it īpaši, ja viņi to liek internetā, kā mēs, tev kādā ziņā ir jāuzlec uz tā viļņa, uz tā fast fashion viļņa, jo cilvēki grib redzēt, kā tu to sastēloji un kā tev tas izskatās un kāds varbūt tieši ir tas apģērba gabals, ko tu esi no šī fast fashion nopircis. Jo cilvēki ir curious. Jo viņi negrib paši pirkt, bet viņi jau gribētu, lai tu nopirci. Lai tu iztērē savu naudu un vienotski. Jā. Jo es nezinu, kaut kā vienkārši arī man patīk skatīties tur visu kādas tās brandīgās lietas tiem influenceriem, bet labi, viņiem arī ir nauda. Īpaši, ja tas kaut kāds fashion influencers kā mēs. Nauda ir vienkārši. Un outfiti, kas tev ir jāvelk un jāliek. Un vispār, man liekas, tik interesanti, tā kā cilvēkiem ļoti, viņi neskatās varbūt tik ļoti tos influencerus, kam nav tik daudz nauda, jo cilvēkiem patīk vienkārši skatīties to lifestyle, kuru viņi nevar atļaut. Tas nav nekādā veidā uzbrauciens, jo man arī ir tas, ka es skatos influencerus, kuru lifestyle es nevarētu atļauties šobrīd, pilnīgi noteikti. Tāpēc cilvēkiem interesē, tā ir, vienkārši cilvēcība, tā kā tev vienkārši interesē. Un tas ir pilnīgi okei. Jā, man arī ir tieši tas pats. Tāpēc no judgment here. Bet, īstenībā, es gribētu kādu šovasar kādu rīktīgi interesantu tādu fast fashion trendu, lai ir kādu, varbūt pirmo mēnesi no vasaras, mēnesi ar pusi, kad visiem ir, un tad vairs nav, jo man nav ideju, ko vilkt vasarā, man nav ideju, kādi būs mani vasaras outfiti, jo vasarā ir diezgan pasmagi, principā, jo ir ļoti karsti, tāpēc ir jābūt kaut kam ļoti vieglam, kaut kam gaisīgam, kaut kam, kam tu nesasvīdīsi jau pēc 3 minūtēm, bet arī jābūt kaut kam stylish. Tāpēc es šovasar ļoti liecos lietām, kas ir tieši tīkliņa, ne tīkliņa veida, bet tādi mežģīnes, kaut kas tāds, kaut kas ar ļoti daudz caurumiem, tā kā es arī šeinā skatījos kreklu, nevis kreklu, bet tādu kā džemperi vasaras, kuram tu pavalst apakšā vienkārši pelkostīmu, viņš tāds diezgan garš,
un arī ar tiem caurumiņiem visur, un viņš tāds stilīgs reāli. Un tad tu, jā, šī jūties brīvi, jūties ērti, un tev nav karsti, kas, manuprāt, rītīgi forši. Jā. Vasaras outfit ir ļoti, ļoti interesanti, jo, Pinterestā, piemēram, pasēžot, man vienmēr tā kā, ja man nav kaut kāds inspiration Pinterest, man liekas, ir tas, kas tev iedvesmu dod, tāda aplikācija ir domāt, bet, ļoti, ļoti palīdz. Un arī visas tās mans influenceris, Iris un Sofija, ko es skatos, viņām vasaras outfit ir, tiešām var redzēt to personalitāti un tā, lai viņām arī ir nauda, protams, bet, jo es, piemēram, nekad nebūtu iedomājusies kaut ko tādu salikt, jo, ja godīgi tiešām bez tās kaut kādas minimālās tās iedvesmas un influences, es nesliktu outfit, man arī būtu, visticamāk, balts bīgs, smalts topiņš, tas ir okei, bet ne man. Jā, un, reizēm vajag arī to uzdrošināšanos, un ja tu redzi, ka kādam citam ir, tad tev arī tāds, es arī varu uzlikt, ja viņi uzliku un nekas nenotika, tad gan jau man arī nekas nenotiks, jo es šis ir Everitas, kā es teicu, un es viņu arī uzliku, jo Everita, tu biji viņu kaut vilkus, vai ne? Jā, un viņu vilku, un tad man bija, tad man šoreiz vienkārši bija vienalga, jo, ja es būtu pirmā, kas vēl tādu, tad bišķi skerīgi tāds. Mūsu šodienas sērija vispār tāda, Jā, bet, nekas, mums nākamajā sērijā būs mikrofoni, varbūt arī viesis, mums ir jāskatās par to, un tas nav viesus domāts, tas ir cilvēks domāts. I wish, of course, bet jā, mēs cerēsim, ka būs labāk ar mikrofoniem un vispār, ka nākamais būs labāks, jo šodien ir tad mazais enerģijas trūkums, jo ir slikti laikapstākļi. Un tāpēc tas vibes un sajūtas nav tās labākās, jo mēs jau visi bijām sapriecājušies par to, ka ir silti ārā, bet nav. Tāpēc mēs gaidīsim jūs nākamajā epizodē. Mums būs mikrofoni, tāpēc palikt ar mums un nosaucies viss tikai augsts, kvalitāte augsts un Tieši tā. Es domāju, tad jau arī tikamies nākamajā